Mūžīgais jautājums pirms katriem jāņem, līs vai nelīs. Sinoptiķiem to noskaidrot palīdz meteoroloģiskais radars, kas ir viens no svarīgākajiem darba instrumentiem. Meteoradars Latvijā ir tikai viens un tas pats sācis niķoties. Sinoptiķi vairs nevar paļauties uz tā piesūtītajiem datiem par gaidāmajiem nokrišņiem. Speciālists gan uzsver, nav pamata domāt, ka tagad radara bojājumu dēļ laika prognozes būtu neprecīzas. Tema turpin Judita Čunka. Meteoroloģiskais radars atrodas netālu no Rīgas lidostas. Tas novēro gaisa masas un skenē atmosfēru ar radioviļņiem. Radars tver teritoriju 250 km radiusā un tas spēj nolasīt informāciju par atmosfēru pat līdz 10 km augstumā. Radara informācija ir svarīga sastādot tuvāko stundu prognozes. Taču radaram nu ir sabojājusies viena detaļa, un tas rada neregulārus traucējumus mērījumos. Kā saka sinoptiķi, nokrišņu zonas neizskatās tik intensīvas, cik patiesībā ir. Kamēr nebūs atrisināts, tas informācija saņemtā nebūs, teiksim tā, pilnvērtīga. Tomēr mēs vairāk šajā te periodā, kad ir radaram problēmas, orientējamies tieši uz citiem instrumentiem, un tieši nokrišņu novērošanā, pērkona negaisa prognozēšanā, tā kā, noteikti nav tā, ka radars ir vienīgais instruments. Mēs arī izmantojam, piemēram, Jumetsat, meteoroloģisko satelītu informāciju, skaitlisko modeļu datus, ko mēs saņemam vairākas reizes dienaktī, kā arī tradicionālos piezemes novērojumus. Satelīts no augšas redz mākoņa virsmu, bet neredz, kas notiek zem mākoņa. Līst vai nelīst vai mākonis nes līdzi stihiskus laika apstākļus, pērkona negaisu krusu. To saskata radars. Radara informācija ir svarīga hidrologiem, aviācijas sinoptiķiem, civilās aizsardzības dienestiem. Hidrometeoroloģijas cilvēkiem ir jāspēj, teiksim, prognozēt laika apstākļi, jebkurā dzīves situācijā. Vai nestrādāt radars, vai nebūt satelīti, vai nebūt piezemes novērojumi, jebkurā situācijā mums jābūt gataviem sniegt skaidrojumu par to, kas tad notiek atmosfērā un kādas tad ir gaidāmās prognozes. Absolūti nav pamata domāt, ka tāpēc, ka radars mums nestrādā, tagad mums ir, teiksim, ievērojami pasliktinājusies prognožu kvalitāte. Nav zināms, kad tehnisko kļūmi novērsīs. Detaļas nomaiņa izmaksās gandrīz tik pat, cik radara uzturēšana gadā – 40 tūkstošus eiro. Šobrīd bumba ir ražotāja pusē, mēs gaidām precīzas izmaksas, kā arī precīzi, teiksim, informāciju par detaļas pieejamību, un tad mēs steidzamības kārtā plānojam uzsākt iepirkumu procedūru. Meteo radars darbojas jau 10 gadus. Tehnoloģijas strauji attīstās, it sevišķi šajā jomā. Par jaunu radaru iegādi centrs šobrīd nedomā. Jauna iegādei vajadzētu vismaz 1,5 miljonu eiro. Turklāt, lai nosektu visu Latvijas teritoriju, vajadzētu vēl vismaz vienu. Judita Čunka, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija.